Re, viss ēters ir te! Vai nevakcinētu tiesnesi var atstādināt no pienākuma pildīšanas? Šis jautājums izraisīja asu strīdu starp tieslietu ministru Jāni Bordānu un augstākās tiesas priekšsēdētāju Aigaru Strupišu, kurš uzskata, ka valdība pārkāpj varas dalīšanas principu. Plašāk stāsta Māris Klūga. Tiesu varai jābūt neatkarīgai, un valdības rīkojums nevar būt par pamatu tiesnešu atstādināšanai. Šāda augstākās tiesas priekšsēdētāja Aigara Strupiša iebilde Saimē par pienākumu vakcinēties valsts pārvaldē strādājošajiem raisījusi debatas tiesu varā, kas šodien uzplaiksnīja arī tieslietu padomē. Tiesnešu atcelšanas pamatus nosaka Satversme un nekas cits. Ne tiesas priekšsēdētājs, ne valdība, nekas cits. Strupiš arī uzsvēra, ka tieslietu padome nedrīkst iesaistīties diskusijās par vakcināciju, jo tas grautu neutralitāti. Un pieņemsim, ja es aģitēju par vakcinēšanos un kā cilvēks manā ietekmē savakcinējas, viņam rodas blakus efekti, viņš nāk uz tiesu pēc kaitējuma atlīdzināšanas. Vai viņš vispār ies uz tiesu, ja zinās, ka tiesa ir iesaistīta šajā un tiesa ir būtībā angažēta un ir popularizējusi vienu viedokli no vairākiem? Ja? Tas nav tiesas uzdevums. Tiesa ir politiski neitrāla. Par šādiem Strupiša vārdiem sašutumu neslēp tieslietu ministrs Jānis Bordāns. Šis ir tieši tas narratīvs, ko izplata cilvēki, kas ir tādi pseidopolitiķi, jūs lejiet ūdeni uz šo faktiski valstī nelojālo cilvēku dzirnavām. Es nevaru uzticēties šādam augstākās tiesas priekšsēdētājiem, ja tā godīgi man jāsaka. Strupiš savukārt atbildēja, ka saskatot rupju varas dalīšanas pārkāpumu un mēģinājumu angažēt tiesas, citi padomes locekļi runāja krietni piezemētāk un norādīja, ka tiesnešu attieksmi parāda tas, ka vismaz vienu poti saņēmuši vai pārslimojuši 95% tiesu varā strādājošie. Savukārt nevakcinēto tiesnešu atstādināšana jāvērtē individuāli disciplināru kolēģijai. Šādu viedokli tieslietu padomu apstiprināja vienbalsīgi. Lai gan diskusijas bija asas, arī tieslietu ministrs uzsver, ka problēma patiesībā ir neliela, jo vakcinējušies vai slimību pārslimojuši gandrīz visi tiesneši. Strupiš Latvijas televīzijai neatklāja, vai ir vakcinējies, taču norādīja, ka viņam nebūšot šķēršļu pildīt amata pienākumus. Māris Klūga, Latvijas televīzija.